Yeah. Oh my gosh. Yeah. Ja mēs skatījām no... Es nezinu, domāju. Es vienkārši domāju, ka varbūt tam man būs grūti fizmest, bet man kaut kā nekās kandas sāpēja, ne man ko. Ja man tie zobi ietās, es domāju, ka no saukšanas jāvēja, ja man zobas var sāpēt, man strāmas var sāpēt, bet nekā tāda nebija to dienā. Tā arī kā tāds upes. Nā, tālē, tur ir gūsti, tur tā. Tur viņi kaut kur ir, tur kaut ko iegrūst, kaut kas tur kaut kas iegrūst. Tā upe ir kur pārpakšu, tur zemāk, tur kaut kā. Nu, reku, tā upe iztikt, ielējā un iztikt kā upe. Jā, jā, jā. Tā klintīja par visiem tiem, kur izlien ārā, naistika.